vēl viena vieta uz brieža brīva. Tā skan koncertu programma dziedošajiem aktieriem, kas šovasar skanēs Latvijas estrādēs. Un Latvijas Nacionālā teātra aktieris Mārcis Maņakovs un mūziķis Anatolijs Lifči ir gatavi pastāstīt mums vairāk. Labrīt! Labrīt! Bet vispirms hokeja vakar skatījāties? Jā. Un kā? Emocijas ir ārkārtīgi saviņojošas. Neapšaubām. Nē, es saku, man liekas, ka šodien ir brīvdiena tiem, kam jāstrādā, mēs tie strādā. Un es saku, man liekas, svarīgākais, ko es vakar arī pēc mača noskatoties, ka tas tautas gars, vienalga, vai tas būtu dziesmasvētki, vai tas būtu hokejs, tas ir ārkārtīgi svarīgs mūsu mazajai tautai. Un ja mēs šo visu spētu saglabāt arī ikdienā, tās ir emocijas, tas ir teātris, tas ir hokejs, un šīs emocijas, tas ir tautas gars. Tāpēc visu apsveicu. Tā skaidrs, ka noteikti ļoti daudz pozitīvu emociju būs aktieru salidojumā. Viena vieta uz brieža vēl brīva. Liepāja, Jelgava, Ikšķila, Jūrmala. Mums stāv priekšā programmā. Noteikti sociālajos tīklos var atrast vairāk informācijas. Jāmeklē. Labākie aktieri labākajām dziesmām. No jums šorīt arī muzikāls sveiciens noteikti mūsu hokejistiem, vai ne? Neapšaubām. Tagad tuvojas Jāņi, šī dziesma. Visiem, nu tā, mēs drusku jūs nomierināsim. Lūdzu. Let's go. Nakts īsa un zila aiz rūtī, zvaigznes ķīmenes, mēnes tas ir. Alus papardes mīļotās krūtis, sarkans, zibens un mjārs. Miers tik priecīgs un strādīgs kā dzenis, kas paskaidai un vasarai kaļ. Mūsu mūžos tais priedēsi sēnis, kurā neaug vairs atpakaļ. Un kad noklāts no sakniem līdz zariem, baltām sāpošām rētām būs mūš. Vējs sanāks, kā kapreči baros, un es dzirdēšu, kā viņi pūš. Un kad noklāts no sakniem līdz zariem, baltām sākvošām rētām būs mūš. Vējs sanāks, kā kapreči baros, un es dzirdēšu, kā viņi pūš. Naktī, tai priedei tām rētām, miers tām papardēm zibenim palū. Krūtis noslīkst pār rētām un svētas, lēnām nosarmos. Mirs tai naktī, tai priedei tām rētām, mirs tām papardēm zibenim alum. Krūtis noslīkst pār rētām un svētas, lēnām nosarmos. Pasakai gals, pasakai gals, pasakai gals. Pasakai gals, pasakai gals, pasakai gals.